Izentējies Rafa TV 2 un šodien mums būs jauns kārtējais videoklips un šodien mēs reaktēsim uz, jā, jūs jau redzat, nu, viņam pēdējie 3 videoklipi ir tā kā interesanti, pēdējais un trešais pēdējais, kur ir toks bija karš, es bišķi paskatījos. Un es sapratu, ka vajadzēs riektēt, jo būs sinčīgi, un es paskatījos, jo es dzirdēju, ka tur ir mūzika, es domāju, ka tur ir kopīrēt, bet, nu, nav. So, let's go in the first. Okay. Sir, mums ir lapa no ģenerāļiem. Tur reāli tukša lapa ir, es varu sadarēt uz jebko, ka tur ir tukša lapa. Kā tas ir jau tagad jāsūta? Es vēl neesmu tūkstoši satrunējis, viņi ko traki. Papapā, kas tu? Ā, es sapratu, tūkstoši karājus, ok. Mēs nezinām, kādu jums sūtīt, un kur, tāpēc to paskīriem, lai iedomam divas divas. Zini, es varu sadarēt, ka 100% filmē tā, ka vecāk nebija mājas. Tad risināsim, kur un kādu sūtīt. Tu maršo prom. Jā, sir. General. Ja jūs nezinu, tie ir klases biedri, es reāli uzrakstīšu komentāros un arī nemācūtīšu arī, nu, klases biedram īziņu savu. Komandieris teica, ka viņam vajag vēl divas dienas, lai dabūtu 1000 armiju. Visi labi, ja? Tie ir pretnieki, vai? Vai viņi? Pirmais vidžiks, jā. Neko, teiksim. Ok, pirma, ko es varu pateikt, varbūt vajadzētu tā kā garākus videoklipus. Nu, labi, tas otrais, tas tā, ko mēs skatīsimies. Ir kaut cik garš, bet vajadzētu kādus 5 minūtes, es domāju. Bet skatāmies otro. Ja viņus nav spazināja, tad sanāk viņu uzbruka laikam, nu es nevaru. Tas kā jūs kaut kādu klipu uzmet reāli. Trenējieties mani, kārēji, trenējieties mani priekšā ar vēl daudz cīņu. Kas tas ir? Visis! Man šis patīk, es saprotu. Viņiem uzbūk čaļi ar kaut kādām granātām, un viņš jautā, kas tas tāds? Interesanti. Viņš baigais karavīrs. Zemesardzē vēl iet, es to tik zinu. Vienam prom, mēs ir zem uzbrukumā! Tas ir mani, ka laikam mums bombardē. Ja būtu bruņu, vai es nezinu? Ā, nu labi, es neko netiekšu, es pats filmēju trash. Varētu sakt. Epic song. Tas jau nav drīzāk karavīrs, kur viņam kīveri sacēst, tā kā es filmēju PUBG, man bija kīveri, bet kāpēc viņam kaut kāda gangstara šitā maska ir tā kā pro, es nezinu. Terors. Jūs tu teici. Ok, audio neko neteikšu. Tad ierotas būs, ņem. Tad paldies. Dzirdēju, ka mums uzbrūk pretiņiem. Čals, kurš ir mazāks, viņam iedot maz ieroces. Tur tas, kurš ir lielāks, tam iedot lielos ieroces. Es nezinu, vajadzētu būt bišķi otrādāk, man liekas. Būtu interesantāk. Arēji viņi vēl. Tad mums jākaujas strakt. Jā. Ok. Jā!
vēl. Uz skārā Liena gultā. Labi, es neko neteikšu. Okay, es varu pateikt tas Arni tev. Zini tā, ka tu, nu, Montei vai kaut ko tam līdzīgs, nezinu, tev vajadzēja izdarīt tā, ka tā, ka tu filmē tā, tā ka skaņa un tā, bet tas ir maziņš fails, jau tik tikko redzu. Okay, tas nav vēlēts, tas kaut kāds fake vēlēts. Oi, tu vēl dēļas tāds vēlēts, aizmē. Kapteini, kapteini! Kurinjēra! Kapteini! Ziniet, šis ir prikols, pret ko viņi šāja, un tā, ka viņi runā, par nav nekādas skaņas, tas ir stūbi varbūt bišku, ka nav nekādas skaņas, tā, ka viņi runā. Viņi ir tajā pusē. Viņi ir epic song. Čia tik daudz. Bet es nevienu neredzu. Kapteini! Tas songs tāds. Tā, es domāju, es uzinu tādu songu. Da, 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 es neceru uz melodiju. Kas ko man jādara? Līdzīgs ir. Jāpēc. Tas ir skaļīgs, ne? Ok. Ok. Es esmu zinu. Ser, komandieri. Man tos jautājums, kāpēc tev ir ģenerāla pistola? Kuru laiku viņi kāpēc pīkāju studijā? Nē! Mūsu galvenais ģenerālis. Ģenerāli zināja, ka tu nomiri pats, lol. Vai, nu, nav laiks dzert, ejam, jums jāstaro. O, labi! Ejam, dāvi! Es gribu biškāt attīt sekundi atpakaļ. Right here. Paskaršanās tur nāzi, viņš ar šo galu tur pret kameru, it kā jābūt otrāt, kā asais galas tev te ir te, bet viņš ir te. Kur ir logika? Kā viņš nogalinās? Ai, viņš bakstīs laikam. Ai, nē, tas laikam nebijās aizvienas. Es nezinu, neskatās pēc aizvienas. Epiks, jau? Žinu, tā, ka tas melnais ekrāns ir liekas, ka būs babām kaut kāds reiz. Sapagaidiet cilvēku. Labas video, nu, komentārus nevar, bet es uzrakstīšu simproči pirmajā vidī, kā react apskaties kanālu. Vai. Tu what the fuck? Tā. Ok. Un ar to es arī beigšu šo video, tāpēc paldies, ka jūs skatījāties un atā.